Labrīt! Jāņa evaņģēlijā 15. nodaļā un 5. pantā mēs varam lasīt: Es esmu vīnakoks, jūs tie zari, kas manī paliek un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs nenieka nespējat darīt. Jēzus saka, ka mums ir atkarība no viņa. Un jo ciešāk mēs esam savienoti ar viņu, jo vairāk ir viņa žēlastības. Un viņš saka, ka ja mēs būsim viņā, mēs varēsim nest daudz augļus. Un viņš saka, ka bez viņa mēs nevaram darīt nenieka. Bet ja tā padomā, nu varam jau. Varam mēs grēkot. Varam mēs darīt kaut kādus darbus. Bet viņš saka, ka tie darbi, kuri būs uz palikušu mūžīgo dzīvību, kuri tiks Dievu priekšā izvesti caur uguni, kā rakstīts, ka uguns pārbaudīs, uz kāda pamata tu būvēji, vai tas bija miesas pamats, kādi motīvi tevi vadīja, vai tas bija tiešām no tā kunga gara nācis tavā sirdī, un tas kungs tev arī palīdzēja to piepildīt, jo viņš pieņems tikai to, kas ir nācis no viņa. Tāpēc šodien tas kungs saka, ka bez manis jūs nenieka nespējat izdarīt to, kas būs vērtīgs Dieva acīs. Tāpēc mēs nevaram paši kalpot, mēs nevaram paši mīlēt. Mums nav nekas mūsējais, viss kādreiz beidzas. Un mēs saprotam, ka miesa viņa var radīt tikai miesu, bet miesu un asins viņa neiemanto debesu valsti. Tāpēc viss, kas nāca no tā kunga gara, tad tam ir vērtība. Tāpēc šodien mēs nepaļaujamies uz savu miesu, mēs paļaujamies uz viņu. Mēs zinām, ka viņš ir tas, kas mums palīdzēs un svētīs. Un ļoti arī bīstam ir mums palikt par profesionāļiem. Tādā ziņā, ka es tagad pats jau varu sludināt, man tā tēma jau daudz reizi runāta, dziesma man šī jau daudz reizi bija dziedāta, nu es to tās parādīšu klasi, kā es māku. Un tā ir atkal miesa. Es māku, es varu. Vienmēr, protams, ir jābūt tādai atkarībai, kungs, es tev lūdzu, svētī, ja tu svētīsi, būs, ja nesvētīsi, nebūs. Tāpēc es lūdzu, kungs, mans, lai nāk no tevis, es tikai kanāls tavās rokās, lai notiek brīnums. Un arī kādā draudzē bija tās notikums, vienam sludinātājam mācītājs jautā, šodien sludināsi? Viņš saka, mierīgi. Un zina, ar tādu lepnumu, ka es to mierīgi varu sludināt. Un pienāca viņa laiks, un viņam bija jāceļās, lai ietu uz kanceli un runāt vārdu. Un viņš tikko ceļās un jūt, ka kājas tā kā palies sastinga. Viņš nevar piecelties. Viņš to nopriet, kas ar man noticis ir, ja? Dievs mācīja viņu, ka redzi, tu pat nevari piecelties pats, tu bez manis nevari nenieko. Un, protams, pēc tam tas viss pārgāja, bet viņš lūdza Dievam iepriekš piedošanu, kungs piedod man, ka es uz savu spēku paļāvos. Tāpēc Dievs parāda mums, ka tiešām, ka es bez viņa neko nevaru, es dzīvoju tagad viņu valstībā, un ja viņš man šodien tiešām dod, tad tas viss ir viņam par godu. Es bez viņa nenieka nespēju darīt. Mans mīļais kungs, es tiešām arī negribu neko darīt bez tevis, kungs. Es gribu, Dievs, mans dārgais, lai tiešām visu, ko daru, Dievs, tas ir savienībā ar tevi, kungs, un tu lieto un tu svētī. Un es varu būt tīrs vienkārši kanāls, ar kuru tēka, Dievs, tava upe, tava žēlstība, tava labie darbi, tāpēc mēs lūdzam, Dievs, svētī, lai ka mēs kalpojam kā ar to spēku, ko tu mums piešķiri. Lai vienmēr teicams un godājums būtu tu, mans Dievs, es tevi lūdzu, svētī mūs arī tālāk, lai tiešām tu esi tas, kurš vienmēr esi pagodināts, Dievs, arī šai dienā es tevi lūdzu, Dievs, svētī, es bez tevis nenieka nespēju, Dievs, es tevi lūdzu, palīdzi, svētī un stiprini, slava tev, es pateicos tev kopā ar to, kas tagad ir ar mani šai lūkšanā, slava tev, Jēzus vārdā, āmen, lai ir svētīta šī diena, visu labu!